biešu gēnu šajās šūnās, tāpēc tur tie biešu gēni ražo biešu sarkanos pigmentus, un tāpēc ir tā sarkanā krāsiņa. Nākamais etaps viņiem bija uzdevums reģenerēt atpakaļ veselu augu no šiem šūniem. Pieliekot augu hormonus, tas ir tā signāliņš šūnai, kas saka, ej, tu tagad neaudz kā šūna, audz kā augs, reģenerējies atpakaļ, veido orgānus. Var redzēt, ka tās šūnas, kas šeit bija sarkanas, sāka veidot lapas, sāka veidot saknes, reģenerējās atpakaļ. Zāles ar... Jā, tas ir atkarīgs, vai tajā lapā konkrētie gēni mazāk vai vairāk izpaužas. Tā skatās zāle, bet... Tas ir tas pats augs, kas šis, tikai ar biešu gēniem iekšā. Var ēst, viņi skaitās. Principā govī nekas slikts nenotikt, jo viņi apēstu, jo tur nav nekā toksiska, nav nekā indīga, bet likumdošana mums neļauj viņu audzēt šādā visē. Tā kā šis ir principā treniņa nolūkos, lai studenti iemācās tehnoloģiju, tad, kad viņš kādu laiciņu paaug, īsti tā nebūs diezgan stingra uzraudzība. Tad, kad kādu laiku tāds viens audziņš paaug, viņš šitā saaug tāds monstriņš, pilna kultūra. Jā, viņš sākumā bija šitāds viens un tad aizaudzēja pilnu. Tas, ko mēs vēl darām, mēs iegūstam augu cilmu šūnas. Tad, kad auga lapu ievaino, viņi cenšas to ievainot un aizaudzēt, tad tur bakterijas sēnes neieaug iekšā, infekcija neveidojas. Un tad biotehnologi iemācās šo procesu pārnest laboratoriskos apstākļos. Un šādu pavērotu šūnas var izmantot kosmētikas ražošanai, vērtīgu vielu ražošanai, ja nepieciešams vakcīnu ražošanai un tā tālāk. Es jums ieteiktu pamēģināt wasabi. Wasabi? Jā, šādā veidā var jebkāda veida šūniņas, no jebkura auga. Jā, noteikti tā var darīt. Tā kā jā, tas ir mikropavairošanas tehnoloģija. Ja jums, piemēram, vajag iegūt daudz stādām materiālu, piemēram, kokus veselu mežu apmežot, lai jums nevajadzētu izmantot lielu lauksaimniecības zemju platību, tā kā nebūtu spiediens uz vidi, tad šo var izdarīt laboratoriskos apstākļos. Katru kociņu var daudz klonos saklonēt, būs identiskas kopijas, bet jums būs daudz stādiņu. Šitāds mazs kociņš pēc tam var tikt izstādīts ārā, viņš apsakņosies normāli augsts, jums būs stādiņš priekš mēža. Šitais iekšā burciņā šobrīd ir melnais plūškoks. Viņš dabā ir reāli 2-metrīgs koks. Te viņa vienkārši maziņš, bebīgs kloniņš iekšā. Ja bija jau cilvēks varēs ar kofiju taisīt. Teorētiski tehnoloģijas pastāv, bet tas gan nav Eiropas Savienībā atļauts, jā. Tā kā principā šo visu biotehnoloģi dara, var iemācīties pa mums bakalaura programmā studējot, tā kā jā, ja kādreiz būs interesi, var nākt mācīties ar biotehnoloģiju. Jautājums par tiem vietas gēniem, kā viņus ievieto šūnā? Šeit ir viena tehnoloģija, kurai izmanto agrobaktēriju. Tā ir dabiska baktērija, kas dabā saviem nolūkiem spēj pārnest gēnus no baktērijām uz augiem. Un, respektīvi, kāpēc viņa to dara? Viņai ir iekšā savi cukuru ražojošie gēni. Viņa iešlircina augu šūnā šos gēnus un piespiež augu šūnu strādāt kā rūpnīcai, lai saražotu garšīgus cukurus priekš pašas baktērijas. Tas, ko zinātnieki dara, apmāna baktēriju, izņem šos cukuru gēnus ārā, ieliek gēnus, ko mēs gribam. Piemēram, biešu gēnus. Un tad saudzējot kopā augu šūnus ar šo baktēriju, baktērija izdara visu darbiņu mūsu vietā, iešļircina šos gēnus, viņi integrējas auga genomā un tur sāk izpausties. Man tāds jautājums jums. Piemēram, ja ir ābolkoks, parastais ābolkoks, mēs piemēram, mēs pieliekam šo zemiņu kaut kādu, tad viņš skaitās varētu audzināt zemenes karātos ābele. Teorētiski varētu, bet tādas kompleksas pazīmes, kas ir sarežģītas, kur sastāv, piemēram, jums tad būtu zemiņu ziedam jābūt, pēc tam jums ir jābūt smaržai, lai piesaistītu aputeksnētājs, pēc tam ir jānobriest augli, viņam ir pareizi tur jānogatavojas, tas sastāv no daudz etapiem, jums būtu ļoti daudz gēni jāieliek iekšā, tas būtu sarežģīti. Tas nav neiespējami, bet tas būtu sarežģīti. Lai šo paveikt, mums vajadzēja 3 gēnus ievietot iekšā, ja? Jo tas ir bioķīmisks tā kā process, kur vispirms ir viena izēviela, tad viņi pārvērš 2. un 3. un tad veido šī sarkanā krāsa. Lai iegūtu augļus, tas jau būs daudz gēnu. Tā kā teorētiski jā, tehnoloģijas to ļauj, bet praktiski tas varētu ļoti daudz prasīt naudiņu un laiciņu. Būtu jauns veids. Būtu zemeņu koks, bet ja jums dobē jau aug zemene,
Varbūt cita garša būs izveidota. Varbūt. Nu, redz, es jūtu, ka kādam ir jānāk studēt bioloģiju, ka daudz idejas virmo gaisā. Es gribu citu ņemt. Jā, bet var arī kombinēt dažādas nozeres. Ir tādi studenti, kas mācās, piemēram, daļu fiziku vai IT un izvēlās brīvās izvēles kursos, kur tu vari pakombinēt dažādus kursus. Man jau tā nav laika tagad. Es aizņemos personiski ar droniem, ar automobilēšanu un ar jaunsonu. Forši. Man prieks, ka ir tāda aktīva interese. Es jums rādīju fluorescējošos gēnus vai nerādīju? Ok, tā lampiņa ir priekš tam. Uzliekat brīlītes. Ir tā, ka var gēnus pārnest ne tikai starp augiem, bet arī starp dzīvniekiem un augiem. Parādīšu, piemēram, šeit ir parastas augu šūnas, kurās nav nekas ienest, un šeit ir augu šūnas, kurās ir medūzas gēni. Bet to efektiņu tikai caur brīli var redzēt, jo viņi izfiltrē pareizo viņu garumu. Tā zaļā košā krāsiņa nāk no medūzas gēniem. Šitas arī skaitās vai nē vienkārši? Nē, tur ir tik... Tad tu redzi, ka viņš ir duļķains, necaurredzams šķīdums. Tas iemesls, kāpēc viņš ir duļķains, tas ir, tur ir daudz baktēriju. Jo arī daudz smilšu graudi, ja viņas ieber kaut kādā traukā, arī padara visu duļķainis. Katrai no šīm te mēģinājumiem. Ko sakrāsot, tad tev